Видях така. Казвам, датам, блин. Като датам сир. Пим ден, 25 октябрь, 2021 год. Да, ще ден. Сал изпиди, погрешни да бин, блин, пик ден, пик ден, цето ден, висер, лиец, ли, тумш, би. Виспар не би. Ну, кома, ты гаиш, сал изпиди, каз пар стунц. Es gribu nukrāsot griestus, jo, nu, es pilgu speciālas lampas, jo es ieslēdzu šitā, un tās lampas ieslēdzu, un tipīgā neko redzēt nevar. Neko redzēt nevar. Hats apžīlps neko redzēt nevar. Otrā reize es noslīpēju pikdien jau, nu, ar to nu, 220-nieks, nu, tā pārlēju, mums tāds gruzīši, kaut kas, nevar redzēt kaut kāds, kaut ko, vienkārši maliņas var izslīpēt, tur to visu, tur, kur liksies iekšā. Un. Tagad ienoslīpēju otru reizi. Un te vēl, es kaut kur piešpatulēju, saku redzēt, teiku, pat gaismi kaut kādā leņķī var redzēt. Un kaut kur tur švīciņi bija kaut kādi, nu, tāds švīciņi, ko vispār domāju, ka krāsēs, kas tas ciet. Tā kā tas te tikai ir plānojuši paktulēt, tikai vienu reizi paktulēts. Prastu trīs reizes daru, nu, vienkārši tā ir kā ekonomiskāk. Tā arī tā koridorā tas pats. Tagad ir tā piešpaktulē, tagad vienu reizi. Tas ir, es visu vienu reizi piešpaktulē, plānu spaktulē tikai. Un vispār dar kāds trīs reizes, bet nu, nu tā. Vajā sāk krāsot. Sagatavots viss ir. Lampiņas viss salikts. Tas ar to es sienu, skatos, tur trīs lampas, tur Es uz sienu, nu, kas sienu, ej, katos kāds, nu, švīciņas, ļoti, nu, tāds ir dziļāks, vienkārši aizpaklē. Un tā. Un jā. Treps uz debesīm.